Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāti nākamā gada valsts budžeta projektu un 58 pavadošos likuma projektu šodien nodeva izskatīšanai komisijām. Nākamā gada budžetā arvien biežāk izskan iepriekšējos gados netīk patīkamais vārds taupība. Arī nākamgad paredzēts tērēt vairāk nekā iekasēt un budžeta deficīts plānots 1,1%. Turpina Madara Līcītē. Ķēroties pie nākamā gada budžeta projekta dokumentu izskatīšanas, debatēs iesaistījās vien daži deputāti. Opozīcija, kā jau ierasts, neskopojās ar pārmetumiem. Mums būs priekšlikumi par noteiktām grupām, kur mēs mēģināsim valdībai parādīt neliederīgos tēriņus valsts budžetā un cik nu vien mums būs iespēja šajā īsajā laikā tos sakopot un iesniegt kā priekšlikums. Un arī, protams, pa dažādām iespējams grupām, kur mēs ne tikai tēriņu ziņā, bet arī izmaiņu ziņā, kā piemēram kaut kāda nodokļa atcelšana. Nākamā gada valsts budžeta prioritātes ir aizsardzība, veselības aprūpe un izglītība, novirzotām lielākos papildus līdzekļus. Sagaidāms, ka viens no strītīgākajiem jautājumiem būs iecerētā elektroenerģijas ražotāju atbalsta maksājumu jeb obligātās iepirkuma komponentes pārskatīšana pēc pieslēguma jaudas un patēriņa apmēra. Tas nozīmēs maksājumu pieaugumu mazajiem elektrības lietotājiem, bet lielajiem mazākus rēķinus. Mēs saprotam, cik daudz elektroenerģijas patērēšana izmaksā mazam un vidējam biznesam, cik daudz tas izmaksā lauksaimniekiem, cik tas izmaksā mājsaimniecībām. Ir kaut kādi uzstādīti mērķi, sapratne, kā tālāk ekonomika attīstīsies, veidojot vienu vai otru politiku elektroenerģijas tirgu. Neko tādu mēs no šī likuma projekta neredzam. Stāsts jau nav tik daudz par elektrības cenām, cik par apstrādes rūpniecību un ražošanu, vai mēs vēlamies ražošanu šeit Latvijā redzēt vai nevēlamies. No nākamā gada varētu pieaugt arī nodevu par automašīnu izmantošanu, tā piemēram par mazapjomu kraus mašīnu būs jāmaksā 250 eiro vairāk. Tautā tā sauktajiem bulkulāģiem, jau mazajām kraus automašīnām, tas arī, manuprāt, nav pareizi. Šīs mazās kraus automašīnas ir ļoti nozīmīgas mazajam biznesam, viņas nozīmīgas lauku cilvēkiem, kas pārvadā savu preci lauku saimniecībām. Un tā tālāk. Savukārt, uz ko būtu jāvērš uzmanība, lai vairāk nodokļu tik iekasēti no dārgākām automašīnām, tai skaitā ar lielāku CO2 izmešu daudzumu. Nākamajā gadā pieaugs arī ģimenes pabalsts par 4. Un katru nākamo bērnu, kā arī par 10 eiro pieaugs minimālā alga. Budžeta pavadošos dokumentos ir iekļauts arī likumprojekts, kas paredz iespēju atlaist no darba valstī nelojālus pedagogus, lai arī iepriekš koalīcijas deputātiem bija dažādi viedokļi, pret tiem balsoja tikai opozīcija. Ar minētiem grozījumiem izglītības ministrija cenšas ietekmēt skolotājus. Tās ir vēršanās pret pedagogiem, pret pedagogu izteiksmes brīvību un viedokļu daudzveidību, lai apklusinātu jebkuru cilvēku, kurš Latvijā skolā atļaujas būt vienkārši nepareizs. Iebilstot pret minētajiem grozījumiem un arī pedagogu algu reformu, saskaņa šodien iesniedz Saeimā lēmuma projektu par neuzticību izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadurskim. Šim lēmuma projektam, par kuru vēl būs jālēma parlamentam, nav Saeimas vairākuma atbalsta. Plānots, ka galīgajā lasījumā nākamā gada valsts budžetu Saeima pieņems 23. novembrī. Madara Līcīte, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.